Re! Viss ēters ir te! Sācies ieguldījuma pārvaldes sabiedrības indeks un akciju sākotnējais publiskais piedāvājums jeb IPO. Vienas akcijas sākotnējā cena ir 14 eiro. Sākotnējā publiskā piedāvājuma laikā, kas ilgs līdz 11. jūlijam, uzņēmums plāno piesaistīt 7,5 miljārdus eiro. Šos līdzekļus indeksu plāno ieguldīt bankas dibināšanā. Pašāk Iļa Koziņs. Īstenājums IPO nāk no angļu valodas un nozīmē akciju sākotnējo publisko piedāvājumu. Tā ir pirmā reize, kad uzņēmuma akcijas parādās biržā. Katrs, kurš iegādāsies uzņēmuma akcijas, automātiski kļūst par tā līdzīpašnieku jeb akcionāru. Ja uzņēmums attīstās, augtā vērtība un akciju cena. Līdz ar to var nopelnīt gan uzņēmuma dibinātāji, gan jaunie līdzīpašnieki. Parasti uzņēmumi iet biržā, lai palielinātu kapitālu vai uzlabotu reputāciju. Indekso mērķis ir lielāks. Mēs ejam šo IPO ceļu, lai veidotu patiešām klientiem piederošu banku vai finanšu pakalpojumu grupu. Mēs vēlamies, lai mūsu akcionāru loks būtu iespējami plašs. Mēs vēlamies Latvijas mazajiem investoriem, Latvijas mūsu klientiem, mēs vēlamies dot viņiem iespēju piedalīties indekso tālākajā izaugsmē. Tiktu veidota banka finanšu pakalpojumu grupa, kuras intereses ļoti labi saskaņētu ar Latvijas sabiedrības interesēm. Akciju sākotnējā piedāvājuma laikā, kurš tiek veikts Latvijā un Igaunijā, indekso plāno piesaistīt 7,5 miljonus eiro. Ņemot vērā citu Latvijas uzņēmumu pieredzi, Latvijas televīzijas aptaujātie eksperti pozitīvi vērtē indekso izredzes piesaistīt šo naudu. Vienlaikus viņi norāda, ka ir vairāki riski, kuri var ietekmēt naudas piesaisti. Piemēram, indekso ir tikai viens darbības virziens – ieguldījumu pārvalde. Jo koncentrētāks biznesa modelis, jo lielāka varbūtība, ka pamainoties ārējiem vai iekšējiem apstākļiem, biznesam vairs neveicās tik labi, kā sagaida investori. Kā rezultātā tas atspoguļosies uzņēmumu vērtībā un akcijas cenā. Vēl viens risks ir saistīts ar indekso nākotnes plāniem par bankas dibināšanu. Protams, būs cilvēki, kurus uzrunās tās, ka tā ir vietē uz Latvijas kapitālā no jauna izveidota tā kā jauna, moderna, progresīva banka, bet galu galā visticamāk tirgu spēlētāji nebūs gatavi tik viegli atdot to tirgus daļu jaunam spēlētājiem. Uzņēmumā indekso atzīst, ka pašreizējās starptautiskās situācijas dēļ pat laban nav ideāls laiks akciju publiskajam piedāvājumam. Taču ar to ir par maz, lai mainītu indekso plānus. Ilja Koziņs, Ainis Skupčs, Andris Sarma, Latvijas televīzija.